Arnolds LV, Rūdis Slausbergs, D-Bonners, sveicins, es tev rekvests nepieņems sarunā. Nevienojot. Šoreiz ir sagatavies tēmas, par ko mēs runāsim, netais neko kopīgi. Un, jā, tādā pirmā tēma būs pamandas, pēc tam būs attiecība, jo tu kanāls saistīja idejas par dzīvi, noziegums, kas tika pradarīts pret manim, ārbildu uz jūsu Q&A, tad ir kopsavilkums un ilgums tiešādē ir no 1-3 stundu. Šī tiešādē būs 3-es pārtraukta, bet es te būšu. Mēs tā esam tiešādē telefons, ir tiek pie lādētāji. Un pirmais, par ko mēs runāsim, ka iet normāli, mēs tā runāsim par tēmām. Cilvēki, kas bez tēmām ierindosies un iejauksies pat citu tēmu, es uz jautājumu neatbildu. Otrais viņš iejauksies tiks ārā kikots uz highline uz vai bai no tiešai. Tātad pirmā Amanda, tas bija, kurs labi kopā, kamēr man lādējies YouTube video materijas, cik sadars, nepasam. Okay. Kamēr man lādējies YouTube video, es biju pie to atsākumu Amandes iedēju šodien. Visā pie viņas bija man dzīvokļa atslēga. Un es piegāju vienkārši tā, es nezinu, kāpēc, vienkārši piegāju pie dzīvokļa, nu gāju pie skapu un paņēju dzīvokļa atslēga. Un ko es pamanīju? Šī tā bildinātā gredzena, gredzenas pareizā, ko es viņu bildināju. Jā. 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 Šis ir sāpīgi, šito ieraugot. Vispār nevajadzētu skatīties mums tiešai, bet so fuck. Mēs esam tiešai, mēs runājam par sobrīd pamandas, kas vispār notika amanda. Došat jautājumus, drodies, rakstiet čata pamandas, kas ar ko es biju kopā, ja kādi jautājumi. Es atbildu uz visiem. Viss, kas mums interesē, šobrīd uz to jautājumu mēs atbildam. Pēc tam būs cita tēma. Šobrīd par mēs runāsim par amandu. Šī gredzena vērtība ir 40+, uz es jums pasaku. Jūs varētu, ka es diršu, vai es nediršu, ir 40+ vērta gredzens, jo sudrabs ar dimanta akmeņiem iegravētie. Sāk, nu, ietaisa speciāli. Tā kā, jā, man ir tā kā gredzena. Ielžos nedžonu šis sarunā. Jā, šī tās gredzens, kas viss sāpīgākais redzēt. Tad runāju par amandas. Tātad, pirmkārt tēma ir to, kad viņi, pirmā tēma ir to, kad runāju par šo gredzenu. Es viņu bildināju 25. novembrī. Jā, 25. novembrī viņu. Jā, pamiļām. Jā, es viņu bildināju 25. novembrī, un šodien gredzenas tika atgriezt pie maniem. Jā, viņam prove ir 925. sudra prova rakstīts. Huizem. Bet, so jā, tika nodot man gredzens atpakaļ, tas ir sāpīga. Točka 25. jā. 925. prova. Un, jā, mēs runāsim tāpat pirmā tēmijā man tā, kas ir kvestā. PP radis, nav, vēl kā būs tokiu request, kāpēc bildams, ka gribēju būt kopā, bet tas nav 15 eiro, arī dimanta akmeņi. Sāksat otru, tāpēc, ka mēs šobrīd runāju ar mani par to. Viss bija kārtībā līdz šai dienam. Kaut jau mums bija strīdi ar viņas vecākiem. Jā, vakar bija palika panāk pie mani. Visam savam mantam, kā jau vecāk, es pirms tam minēju tiešēdē, vecāk paši pateica, tas ir daļi pišļi, apakaļ nenāc. Protams, ka es zināju. Es nekā lomba nenesis, tad es redzētu stāpa piemiņu. Otra lieta, viņa klaus vecāk rīcībai. Tas, kas vairāk cilvēku notrigaro. Šo mēs sēdam kūciņu kopā ar jums. Iedzersim par kafiju brašam. Un runāsim par tēmām, kas man viss sarakstas, tie, kas nezinu. Pirmā ir tā amāda, ko es biju tādu kopā, par tā tēmu. Otrā būs attiecība, pēc tam YouTube, ideja par dzīvi, noziegumu, atbildību uz jūsu Q&A, tad mēs saputojam kopsavilkumu, un tad 1-3 stunda šī tiešā periods viņam. Ja godīgi,
Jā, viņi tāds uzvaka mazs bērns. Es neēdu 20 minūtes, vienkārši viņi novicis. Es jau pierakstīšu jūsu komplimentus, ko jūs sapat par to, ka viņi pasaka man tā kā pirms precībām, ka jā, un pēc tam viņi pasaka, fuck you shit, nu pis nahuj. Nevis ko labi, bet vecāk tur iejaucas vienmēr. Tur, kur vecāk iejaucas, tur vienmēr problēmas sākas. So, jā, bet kā jau Amara uzvēst, ka mazs bērns, es to pierakstīšu. Kāpēc viss labākais vīrietis pasaulē, kā var nebūt ar tādu kopu? Es nezinu. I don't know, kas viņiem tur notiek. Ja kādam interesē apā Amandas jautājumu, mēs droši vēl esam piegriezties pie to, bet tā mēs jau runāsim pār... Tāpēc, ka būs beigas kopsavilkums pa visu runām, ko mēs te runājam visam šī tēmā. Mēs runājam pa Amandas, plus tagad mēs sākam jaunu tēmu attiecību, bet mēs jau kuru brīvi atgriezties pie apakaļiem tēmām. No analīzes vispār mēs runājam par dzīvi. Tātad attiecību ziņā man ir bijis, kā jūs zināt, pietiekoši daudz. Un 38 skatās, wow. Jā, droši vien sekot man Instagramā, kā jau tie, kas piesakot no YouTube, esat sveicināti. Attiecībā man bijis ļoti daudz, esmu izgājis daudz soļus cauri, un es esmu domājis, kur es varbūt nepareizi izdarīs, ko es ir runājis nepareizi, ko es ir darbības nepareizi darīs, vai ko es vispār nepareizi darīju. Ir vietas, kuras nepareizi darīt, bet vairāk ir to, kuras nav vainīgs. Tā te neinteresot droši izdrošināt uz staru, ja mēs te runāsim par tēmām. Nākamais, ko es pateiktu pateicību, to, tas vajag uz meitenēm. Meitenes mīļie, pasakiet, tā ir jūsu domas, kāpēc daudz meitenes ir izšķirtas no maniem? Tas ir pirmais jautājums. Un otrais jautājums. Vai es tik pretīgs esmu, kad es pat nevaru veidot attiecību? What the fuck is this shit? Tev būs... Labi, es vēl minēs. To pēc mēs mums pajautās. Jāuz ar kūciņam. Jošīgā. Es jau vienu gavu apēdu jau. Par dienu. So, jā. Šķiūna puno būs pieejams. Tā nav puno, tā ir pornografija, tā es teicu. Es mēģinu stāt nolikt noplēstu kūku malā. Izpratu tā kā kūku. Tā. Oh my god. Jūs tik daudz rakstu, es nespēju izlasīt pagaidē. Tikai viss dārī nepareizi. Tu publici savu satiesi internetā. Tu precies ar sadarītā pirmajā mēnesī. Nebija viens mēnesis pagājis. Es sagāju kopā 22. oktobrī. Ātri, tā. Ātri. Sadarī. Sadarī. Meiteni. Rakstam kļūda. Kļūda. Tā. Nevis porno, bet pornografu. Tas šķiunk, ko es uztaisu. Pēc tam uz Instagramā bildi. Ja es nav laikam izdzēs. Es jau paskatušu telefonu. Kāpēc tu taisi īgā? Tāpēc, ka es šodien tieši ar laikā jūtu. Tu tieši laikā pateicu, ka es taisi īgā. Dēd rūstu nesaprotu. Vēlreiz atkārtojam. Es savu YouTube tiešādi pieminēju to, ka esmu viņa kā galvenais uztaisis šķiūni pēc viņa tēva prasībā. Kā viņš prasīja. Tas šķiūns izskatās tīzlī. No manas puses tas izskatās kā pornogrāfija pēdējā.
Nu, pofi. Es pierakstu visu, ko mēs pēc tam kopsu vilkumā. Nākamais ir YouTube. YouTube attīstība, kas man ir kanāls. Tie, kas tādā nāk no kanāla, kas zina, no KTV, kā jau zina, Kristaps TV. Es neesmu jau apakaļ YouTube. Plāni ir ļoti daudz, daudz sološi. Rītā man būs virtuve tiešai, kur mēs taisām zupu. Zupa būs borš, ja biežzupa. Viss pamācība, kā procesa, no kā... jā, vienkārši jūs var gaidīt to, ka rīt būs borš vai biežzupa pamācība. Pēc sēdus vēl ielikt no rīt kā videoklipu YouTube kanālā. Un vispārīgi par YouTube. Ja kādam jautājumi pārbādas, attiec YouTube, droši vien teikt idejas, domas, bādus, jo es katru kritiku pieņemu. Moška pat nākamnedēļ svārīšu soļangzu. Tas atkarst, ko es izplānos atkār nākamā nedēļa nogalē. Nākamais pa YouTube ir tā, ka es mēģinās uzsumēt visādi solītos sporta vlogus, copes vlogi. Meetup būs, jā, pa meetupiem. Būs līdz vasarām trīs meetup, trīs dažādas pilsētas. Sākot ar Ventspilu, tad ir Rīga, un tā kaut kur tālāk uz Vidzemu un Latgalu pusi. Tā kā tas vēl man plāns tagad ir vēl plāns, un man ir sapiekt visu setu priekš YouTube, un tad es varu maut uz pilnu izrādi, uz pilnu klipu, uz YouTube. Nu nākamā mēnesi es skatīšu, ka mums brīvdienas es savu publicēšu uz es videoklipu, jo es strādāju gandrīz 8-9 sūks no vietas, un man nav laiks iefilmēt. Es sanāku mājas pēdi, paguļu visu, prom uz darbu. Man nav laika, pat uzfilmēt nebūs visicamā. Bez centrušos filmēt, cik es varēs. Krāču, uz YouTube man ir kontents ļoti daudz sagatavots. Man tikai jāk scenāri, būs arī angļu valodā videoklipi, ļoti daudz. To jau viņas izdomu par mītā. Drīkst tikties barā, bet ar 2 metri distanci. Tātad nākamā, ja kādam ir jautājumi pagā, tikās 38, es jau neesmu augstu, te gaisa dēļ. Jautājumi, ja kādam ir pa Amandas, Amandas tēmas, tas bija, ar ko es biju kopā, pēc tam bija attiecības tēma, YouTube politika, kas jums kādi jautājumi droši jautājiet, un tagad mums ir pie tēmas idejas pa dzīvi. Idejas par dzīvi to, ka man ir plāns šobrīd līdz vasaram nežēm pielikt darbu pie YouTube karjera. Vasarēs būtu uz Norvēģenu, visticamāk, uz kaut kādiem 5 mēnešiem tikai piestrādāt. Un tad apakļu uz Latviju un turpinām to pašu iesākto, ko mēs iesākām. Es braucu uz Norvēģu Oslo, pašas galvaspilsētu, tur man ir darbs vasarā, un es uz turiem braucu. Ir visi sarunāts, tikai man jāgaid vasarā. Kas tu vietu? Nekas netika izvarots. Rodžana, jā. Nākamā tēma ir noziegums, pa ko es arī redzu, te, ka jūs uzdevu jautājumu. Nīcis, kāds tavs lielākais noziegums? Lielākais noziegums man tādu nav. Jo es nekādu noziegumu neesmu paveicis, bet tas ir par to noziegumu domāts, kas notika 31. un 1. decembrī un 1. janvārī, kas tika aplaupīts mana māja. Pa ko es strādāju uz to jautājumu neatbildes, jo tas nevien no iedzīt, kur es strādāju. Noziegums, tātad 31. decembrī ap 12. līdz 1. janvārī ap pusdiviem, kad mēs sēdēju pie poda, vēmu, jo palika suļina alkohola pārdozēšanas, tikmēr tika iznesa kafija,
Zdaj, ker imam dokument apliconošama, dokument apliconoša pase, na, ID, kā saucamies, tad tika pārtika apzakti, tad ir makšķeres, kas man būs jāpērt jauns. Tad iet šis te, kā jau sauk pareizāk, simgan monēta, zelts tika apzakts, zilā kaste, kur vēl bija dokumenti, vēl tāds sīkums. Tad tika noteikti, ko ārs izraksti, nezinu, kāpēc. Un tad vēl tika svarīgi apzakts. HDM vārds, šot glāzes, štiltav, dezuranti, odekoloni. Kas vēl bija? Ā, 300 eiro naudas un tagad tas viss tika apzakts. Ap to laiku es korķoju. Kanāla gumija pieva redzēt, ka es tur biju pie podas sadraudzējos, un tur tieši uzsumē tie zagļi, kas tur bija dzīvoklī. Tā kā kafija, es jūs parādu skatu kafiju jums, kā tik nozakts. Pat arī rokon tik nozakti, mums tie ir prāti. Iepakojums, kas ir, es negu meklēju, man bija iepakojums no 31. Kas bija divi lieli iepakojumi, un tie tika nozakti. Protams, man tādi jānopirti, un svietījos ar kafiju dzērēs, un so jā, un policija aprēķināja kopsavilkums, tur kaut kāda līdz 700-800 eiro, plus vēl nozegā Samsung Galaxy J5, laikam ir tās caukas, jā, J5, un Samsung S9 Plus, ko es gribēju filmēt videoklipā, kas ir iegādis telefonu, priekš YouTube un vispārējo. Tā kā, neskafē arī labi, es tikai šodien apie Jekavu šodien. Viņam bija apklājīta. Pucenē valsts policija tika visi informētas. Mēs kopā bijām 8 vai 9 cilvēki šajā dzīvoklī tajā laikā. Un policija viss tiks ņemt vērā, un sodām nākpaļumam būs. Tā dzirsēs, nedos vienu pa galviņu, sēdēs aiz restēm. Ja jūs to neticat, manā jums nekas jāpierāda, so jā, tā kas man varu request. Pārāk 5 zirgu, lai tevi izdriftē ar 300 zirgu zevšu rumaku, ieskatās. So jā, cik mēs skatāmies, 45. Tad iekaram jautājums ir pa āmādas, attiecību, YouTube, ideja pa dzīvi un pa to, kas man tik nozakts, droši rakstīt čatī, ja mēs atbildam. Un arī tagad mēs atbildus jūsu Q&A, kas ir pats galvenais, un tā jau mēs runāsim vēl garā vispārē. Tu vēl nestātrojas. Es zinu, to es visu zinu, tāpēc es arī neuztraucos. Valsts policija tika ierodas visu video materiāls, kas bija šī dzīvoklī, un tas viss tika nodots policijām. Tātad, uz jūs jādams tos atbildam, tātad, kā es vēl minēju, Amanda Apkalne atdeva man sadarnošanu gredzenu ar 925 provi, sudrabu un dimanta akmentiņa, ja bija baltie dimanti, jā. Briljanta, dimanta, laikam dimanta. Kas bija balti akmeni? Briljanta vai dimanta, balti akmeni? Vadas fakus šī. Viņi tik šodien nogādēja man apakaļ gredzenu. So, jā, dzīves tās beidzas, un tā kā esmu alone, un Ļienu pa ļabomu dīmat arī. Es to kaut paņem nezinēju, man bija viens un labākajiem draugos atnāc. Tas no tiem uzskatīt ne, bet tie divi, kas sauc man, kurš uzskatīt lielākais darbs, tie pat ir mentis policija uzskaitē. Pēc dādzim. Tas nav stikls, pēc given jūvēlē veikla vai kā pareizā. Tas darba veikla, kur ir given. Viens čomās man tur bija pāris, bija čomam draugi, viss.
Tā kā, ja kādam ir ideja par YouTube, vispār par dzīvi, ko es varu ieteikt, ko es varu ieteikt, ko esmu jāmaina, kas man jāmaina, attiecības, atbūt, protams, es atbūt jūs Q&A, viss droši var rakstīt, jo mēs mējam taisīt līdz 300 gadu tiešai. RG arī policija tika nofočējusi man dzīvo, kas te bija izdarīts un demolēts. So, jā. Tad man vajadzētu uzrakstīt. Labi, es nerakstīt. Es nevaru nevienu sanu. Kur Lārsmu Gredzenis? Atdevē? Neatdevē. Tad to bija jautājums par... Nepietrūks Lārsma. Tad uz to jautāju, kā tādi Q&A, es atbildu to, ka ne, un pat nevēlas viņu redzēt dzīvē, un fārzīs šit, viņi iet taisam par savu ceļu, lai viņi izdodas dzīvē. Nākamajam es dzeļu, ka viņiem būs krimināla lieta. Jo arī tika pasenozak, es tādā pasta neko daudz man var iegādāties, ja es gribu aizdzēt uz veikalu, jo visi ir jau uzrada dokumenti. So, jā, es esmu visu ierakstījis iesniegumu. Tik mēs uzdēt skūciņu. Tāpēc es jums saks, prasīdzēm videoklipiem es vienu idejas, ko lai filmē. Rītā būs video tiešraidi no Boržu zupu pagatavošana. Te mēs ir daudz, ko darām. Kā būs kā tev mums ziņas, tā kā mums kompis, un tā kā sāks man auditoriju. Es nevienu neko lūgt, vai ko, bet kad auditoris sazīra summu priekš materiāli, tad arī viss sāksies atpakaļ. Pie scenārija mēs drīz sāks toties, pie viss. Pie geogadrušas dzīvē un pie KTV News. Pie to cena es visu drīz atgriezīšos, es sāks filmēt, darīt. Jo man vēl jāizdomā, uzfilmēt ir viens, bet man jātot partners, kas filmē mani kā YouTube. Nu, ķipa kā uzfilmēt, lai viss materiāli varētu ielikt. Pie darba es, protams, liksim ļoti daudz laika. Turku nevajag. So, jā... Bet vienīgā, kas es stāju, kad šodien es redzu, ka ir atdotas Gredzenis. Es tikai nezinu, kā dēļ. Es neparu visu, es esmu apagāt kanālu un visu. Tāpēc, ka es nebraucu uz ārzemēm, lai... kas nav sautas, ka domā darbs, un es uz citu kaklu nevēlu uzdzīvot. Tas ir viens. Es arī pieaudzis, un es arī to visu. Tas būs pirmais, vai redzis vēlts rumē. Nē. Es Gredzenu, īstāk sakot, pušu zāļas šito daļu, kur citie sirpa forma, un es viņu kaut kur mājas pielikšu, kā iegravēju atmiņu, tā kā targarā. Es Lombardu, pat nesadēvu savu Lombardu, un es tur neko nenododu. Man tas papīri vienmēr mums tīri no Lombarda. So, jā. Edžers 1047, nu, vai teikt, ka jā. Kur dāvis, nezinu, RG, RG, bār, tie tu kaut stūbi rakstis, to haidams šo tādu no tiešai. Stūbījums es negribu lasīt čatā, un vasarā es braucu uz Norveģi, uz Oslo, jeb uz Galvaspilsē, strādāšu, filmēšu kontentu, filmēšu video, lai jums viss materiāli būtu, ko iedot jums auditorijai. Ieva, Deko, nu, atmiņu paliek atmiņu, un es negribu neko dot lombē, es negribu neko izmest, es gribu viņu iegravēt, lai stāvu mājas normālā vietā, lai es
Nē, toļās, es pazūstu, man ir tāda meita. Nē, man vienkārši ir skumīgi viņu mēs tādā. Es saprotu, tādu izmest miskas tēmu un izmest par logu garu, man ir pohvi. Bet man ir skumīgi, jo tas ir vērts nekā 400 eiro vērts un tā nav kaut kāda 2 vai 1 centu vērts. So, jā, tas ir skai uzdots jautājumi. Tā taisnība, ka Eibrīgs saka, tu visu laiku mēģini ar viņu draudzēties, ar kuru draudzēties. Kā ar Juri? Ar Juri es negribu neko domāt, un manā viņa nav laiks par viņu domāt, jo es esmu pārāk daudz aizņemts ar YouTube visu pārējo. Nu, ja man būtu 100 000 meitenes, nē. Es pārsvarā nekad neņem dāvanas atpakaļ, neņem nekad gradzenus atpakaļ, un es jau pierod, es neņem atpakaļ. Es tikai šo paprasīju, ka viņi aizgāja prom, es iedod man atpakaļ man dzīvokļa atslēgu, to es neprasu, tā ir man dzīvokļa īpašuma atslēgu, so jā. Un, ka viņi arī atpakaļ, pirms es filmēju, uzvedu video, es nezinu, kāpēc paskatījos to, uz to atslēgas, viņi atdēja, un bija šitas gredzens pieliktas klāt. Tā kā viņi patādēja gredzenu atpakaļ, un es nezinu, kas tālāk tur būs. Nē, nu čo, atpakaļ nevar pateikt. Nu čo, čo, Krist, kā ir. Es vienmēr, kas tāds, bet ok. Kopsavilkums no jūsu auditorija pusi to, ka es Amanda uzvedas kā mazs bērns, un tā arī ir. Viņi nedod kā tā arī apdomā viss un lēni un jā, ir uzvedas kā mazs bērns un klausu vecā prasībā. Jā, uz to jautājumā gribētu teikt, man kļūda to, ka es ātri sadarinu meiteni. Jā, tā ir viena no lielākām kļūdām, ko es pieļauju savā dzīvē. Pēc mēnešais bildi vismaz vai kad pusgadu un gadu, tad kaut ko, nevis hop, šop, viss. Un bildim. Un tā ir man liela, ka kļūst pats uz sapratu. Un esmu teicis, tā godīgi saku, ka es jau biju Amanda kopā, gan es tā oktobrs, novembrs, decembrs, reiķinus nopirms 3 mēnešus, ka biju kopā, esmu iztērējis, es jau baigi batīties vai kaut ko pārmest, bet esmu kopā virs 2500 eiro iztērējis, vienkārši pēc viņas ģimene un visi pārējiem. Uz Ziemassvētku dāvaniem es viņai uzdāvināju 100 eiro, 100 eiro dāvans, nu, tipā zābāk, čības, puķes, vēl kaut kas tur bija, faktiski šis aimers jau. Viņas mātei dāvankārt gīvenā pa 30 eiro plus vēl sudrāvē ķēdītā viss koloni, viņa tēvām Bonapartu litrīgo plus vēl laima izliešana. Es būtu tāds laimi. Viņa omķenēja uzdāvināja 50 eiro. Uz galdu, ka mēs taisam zemesā galvā, es iztērēju pie nu, visiem pārtiekiem 84 vai 85 eiro. Nu, nopirst 80 eiro. Un pie alkoholi es esmu iztērējis vairāk nekā 300 eiro. Plus, ar to laiku es dzīvoju pie viņas. Pie gan pārtika, gan jauna čaina, gan aizskarus, gan arī iepirkt jaunu televizoru, jo tu bija problēmas. So, jā, un vēl maksēja viņas kodas dažu reiķinu. Tā kā es to visu darīju. 46 katrs. Jautājums ir tāds. Tā, kas tu jau te katrs nemis gan Amandiņu, gan vēl viņas mammu. Par to, Kristi, es gribēju tieši teikt. Šodien es tavu informāciju no policija to, ka viņas māte ieraksta iesniegumu policijā to, ka es vēlos viņu izdrāst. Es pirmo reizi redzu, ka tu poji cilvēki vienkārši. Tu poji. Vienkārši tu poji. Bļāvis, kas viņi ir ap... Es saprotu, ka viņi Jesus tilticīgi, bet apprāt viņi domā. Par nepatiesu informāciju arī stāv pants, valsts likuma likuma došanā pants par nepatiešu ziņu došanu, tu arī iet atbildību par to. Liecība man ir, gan ir, kā teikt, kā paik pareizā.
Kā tu pateikti? Mēs tā kā līdzdalībnieks, bet kas tu var pateikt to pašu, ka tā? Es esmu sāku to, ka man konta nav jāpērk steidzami. Es sāku no nulis YouTube, es sāku pakaļamies iet uz priekšu. Es gāju Norvēģijām ar savu 5K kā no nulis un pakāpienis cēlus uz augstu. Tagad tā pat ies, jūs skatās, kas notiks, es būs unboxing, būs neunboxing, būs... es ceru, ka līdz vasaras palaidu savu divus dziesmus no repa. Šobrīd vienu dziesmu jau tika pārskaitis mans labākais draugs Arturo, kas ir viens pie viens labākiem reperiem. Viņš pārskait vārdus, viņš pielabos jau vajadzēs. Tā es iedu uz viņu mājas studiju, iedziedu, pēc tam uzsumēju videoklipu, publicēju YouTube. Un tā abus divus izdarīšu. Es vēl pie visu to daru un strādāju. Nē, amants māc. Ar to, kas tā, kas atdējumā šito gredzentiņu atpakaļ. Tā ir requests. Vai joprojām aktuāli ir brokastis ēst desu ar krievu sinepiem? Atbilde, jā, tā mani normāla brokastis iestimprināšanai. Sineps ir mans mīļākais no garšvielu, es cēc, ka garšvielu vai ko pamatēdien. Un jā, tātad tur vēl viens jautājums bija uzdots. Pazīst kādu no Rīmi RD elektronika konsultantiem? Jā, pazīstu. Ļoti labi vien pazīstu. Es vārdu nosaukšu. Pēc Instagram niknēmas vēl neteiks, bet sākās ar burtu R. Arturo! Jo, tu mājas vai kā? Kaut kā vajag saskrieties. Jo, bračiņ! Ka jaunais mūzika būs YouTube'ā. Nav vairs, ko klausies, visu tavu mūziku noklausies, bračiņ. Mums vajadzēt, varbūt, ko mums vajadzēt, man vajag ar tevi parunāt bišā tā. Tu nezūt šobrīd. So, jā, Artūra, man ir labākais draugs, protams, jāabonēt viņu kanālu. Es mēģināšu arī viņu kanālu reklamēt, jo viņš ir viens no labākajiem reperiem, un es arī viņu reklamēšu. Kā tu vai bračums parādies? Nē, tas nav bračums labākais draugs. So, jā. Nav vairs Amanda. Amanda rekur atmiņā palika. A viņi var forši ietusēt. Vai ne, Arturo? Čim mēs skatāmies? Ah, večies piet. Es kā arī rakstu atskaņu vārnīcu, un nemeklēju atskaņas no daudziem rap dziesmām. Kas man rakstu jautājumu? Tad, cik daudz alko īstai jaunā gadā, tad no 28. Tad 28. vakara, 29. rīts un vakars, 30. rīts un vakars, 31. rīts un vakars, un 1. bija pūtiens. Kādās jūs izreķināt, cik dienas esi dzēris non-stopā. Jaunajā gadā, cik es atceros, izdzēru 2 alpudeli, 2 sidrs, litrīgās pudeles un 1,5 litrīgās. Tā bija 0,7. Un tā sāko čomevon dzert pie reiz, otru 0,7 bija kaut puses. Un tā arī mācējās bildi. So, jā, mēs... Bet cik daudz neskatām. Es jau pateicu. Es vienkārši biju nošu pa dzēres katru dienu. Tāpēc mēģinu mazliet lietot alkoholu, bet būs transkripts arī YouTube'ā.
Oh ja. Tie alin nav juoksu. Vai just savu dievu alinu iet ieskaties. Amandi 18 garmiņu atrast. Ja kāds meklē Amandas Instagramu, nevis no divi aliņas bīzēs aliņu, divi sidra pudeles, es litras vai pusotru litrīgas uz zelt. Un tev vēl 0,7, laikam, kas bija pa 0,7, pa tam, kas par nosaukumu, un tev vēl bija otra 0,7, ar čo mēs sāk dzert. Ko es gribēju teikt? Pa Amandas. Amanda var atrast Instagramā Amanda Apkalne. Visiem profiliem var piesakot, tāpēc, ka viņi ir visur uz profils, ja nezinu, kuros. Viņi online būs, bet var piesakot visajā profilē. Amanda Apkalne. Tur ir 0904 būs beigās Amanda attiecības. Viņi visur stāja profils ir aktīvi. Tā kā aiciniet droši un rakstiet viņai. Viņi ir brīva meitene, rakstiet, iepazīstieties un dzīvot ar viņu, cik laimīgi jūs vēlas. So, jā. Ir jautājumi. Vēl uzpaikt šo manam draugam. Sveiciens Ulvis Balinski un par to es teiktu neturpinās. Bez stubībām. Kur vienciem būs mītās paļobonka rendārzē, rendārzā vai arī kaut kur citur. Es nezinu, vai vispār būs. Kāda tev gads efektors ar jautājumu būs? Nē. Kas tu vēl viņa YouTube esi? Kas tu vēl viņa YouTube esi? Kuru YouTube? Kura YouTube es esmu? Kas tu vēl viņa YouTube esi? Es nesmu, un to mēģināju pateikt. Kas apzakt dzīvokļiem? Viņa vārds saucās Ģima, Kirill, trešai personu vārds neatceros, tad bija Raivors, Samantā un Estere. Ergons, Arbila būs jā. Atkal jā, es pa kūci nevaru uzdāst. Nu, Lītus, ko tu gribēji, kad man rakstīja snapā, gangster? Es tev snapu nav rakstījis, un man snaps jau ir cits pavisam, jo man snaps ir nobrūts vecais. Un tad es tev tik ielogoties Norveja kontā. Jā, es vispār es vētu uzskatu Norveja man savu snapu. Paldies pa atgādinu, jau uzdāks snap reklāmu. Snap. Re. Nā. Sjā. Čau, Renci! Čau, bračiņ! Tu man liekas kāda dāma. Es tā nu vēl neatrast ieliktas IG. Šodien IG būs ieliktas man Snapchat atrast, kā YouTube atrast. Nu, ko vēl man atrast sots tīkos arī Facebookā. Es visu ieliktas iekšu, lai jūs varēs man atrast. Oh my god, jūs te... Kas tev mincīt, iet nekādīgi. Nu, viņš šodien tīmas mūtu jautājumu. Šodien, rīt. Vienas atnākā kvest, bet neuzrādās. Interesanti. Kas? O. Valsts, par es tev jautājumu, tur uz tev izbanu šāru. Vai mincīt nekā Kristap, jā, Rīga Bārta. Sandīs, es teicu vēlāk, pēc tiešu iekas IK bildu. Es no galvas neatceros, jo snapa ļoti retka diet. Tā. Tā, top 3 dāmas Ventspilī. Pirmā bija Amanda kādreiz, bet tā viņa Delī. Tad ir Krista. Kas man vēl ir zinām no Ventspilī, ir Anit. Un trešā laikam bija, kas bija trešā, no ko es tusē? Līga laikam, jā, līga. Tā, šo jautājumu atvien.
Bija labs seks, kā man tu. Jā, bija, bet es jāatvos nērmu. Olifanu nepanu taisi, kas olifanu? Es sēču kūciņu. Kā jau bija YouTube videoklipa uzfilmēts. Lūdzu, uzdod normāli jautājumu, lai es tiks arī kikots no jautājumiem ārā. Kas olifants? Tā, ko tādā man saskata, ka gribēja pretstīt? Izskats, laipnība, to, ka viņi draudzīgi, atbalsts, ne tikai grūtos bišu, vai kas YouTubers pa vispār atbalsts. Ir cilvēks man bišu attiec, kas, jebkura gan, kad ir problēmas, vai nu vainos vien cilvēku, bet viņi arī ar sev paņem vaiņai pat vainīgi. Un, protams, saknēms, es ar viņu vainīgi. Viņi joprojām teica, ka ne, ka viņi ir vainīgi. Viņi nāk visiek pretī. Bet, kas nav tik, nezinu. Tā. Pērzīs Edmantu, nē. Kristof, pamats jaunatni dabūt īsto mīlestību. Tā, īsta mīlestība. Īsta. Mīlestība. Dabūšana. Ok, pievirkstīju. Tas ir jūs. Tu zēdi man, nezinu. Tā, kas... Tā, sūkus pievirksties. Un... Only... Mans. Tā, pasas smagu, kā tev mincītas nekādīgi. Nebūs, jo viņa citā valsts nes citā. Edmunds bija tavā dzīvokli. Laik, es taču nezinu, kas Edmunds. No, nē, viņa bija Artūrs Zābūt bija vārds. Kad būs boksmačā, jo kalni nezinu. Pirms man tik daudz joks, kur jo ne, bet citu mēs esmu pār. Lūdzu, neuzdodiet requestā jautājumus, ko es neatbildēšu. So, jā, es arī visi pierakstīs. Tad mēs runājam, kā šī jūtīgā tiešraidē. Amanda, ar ko es biju kopā, tad ir attiecības te. YouTube, YouTube politiku mēs var ieteikt, kā jau mēs jūs tā ieteicat. Īsta mīlestības dabūšanas pierakstī, tad ideja par dzīvi, kurš var ieteikt man par dzīvi, ko vajag mainīt, ko nē. Tad ir noziegums, kurš ar uzsvaru noziegumu uzsvaru to, ka mani apzēg, es vēl visu pastāstīju. Un tā, kā jau tagad sabrūst jūsu, jo nē, jautājumu. Tā ir viss man šodien plāns. Plāns bija no stundas 3 stundu tiešai, mums būs tikai šī pēdējā tiešai, tā kā nezinu. Tā kā... Jā, īgā viņa atvēlēs Amanda apkalni. Es laikam šodien no otru profilu visu noskrīnos, lai jūs zināk atrast. Un, jā. Bet, kā tu tur nedodas jautāj? Sēcēns Reiņa mamiņa Dacei no KTV. Ja tu var... Es jūs jūs sākstu tur banot ārā, kurš roks rekvestā stūbi. Trīs vienas, ar ko esi bijis kopā. Pirmā ir Amanda, tad bija Marita, un tad bija Jūlija. Es pēc pirmā uz otru trešo pārstāstu. Pirmā Amanda, pēc tam bija otrā vietā Marita, un trešā Jūlija. So, jā. Fuck. Rāksiet čatā, es vairs nevaru requests, jā. Jūs mēs vien requestam, tu esmu izniedis. Es vēl nezinu, cik man uzrakstu, es vēl gaidu. Nedodāk requests ar stūps jautājumu vispār, es tu esmu nevaru requests, vai tu man 100 jautājums nevaru atbildes. Tāpēc ir tā tiešais čats, ko jūs vien droši rakstīt.
Pohre, es uzēdis garšīgu, garšīgu kūciņu. Ko es atkārt uzdevu jautājumu? Tā. Vai pa jūlis? Jūlija bija tā, ar ko bija pat pirma attiecība. Un... tavā pirma attiecība, ko es biju kopā, un viņa pat man lūdzu novada. Kas ir stūps jau? Stūps jau to, ko man tā piemēram raksta. Kā ar Jūri, kurš var rakstīt, kāpēc neturpina MMA karjeru, vai ar Kristofēc ir čomi. Kas tas tu pamiņa YouTube'ā, pa Edman kaut kādu, vienkārši, jā. Kā būs ešana vlogi rītā, būs tiešaini no YouTube, virtuves tiešaini, mana KTV kanāla, rīt būs tur pieejams tiešaini. Kārējais plānoju vai nu šonēdē vai nu nākamajā taisīt drumstrīmu. Jap, es gatavojos uz drumstrīmiem. Mēs piedzersimies atkal un pūtīsim ārā. Kā es Norvēģi nedzīvo vēstulis, ka tu nav darba. Būs darbs, es jau pisprom. So, jā. Tik es parādīšu darbs, es braucu. Bet šobrīd man uz... šobrīd es braucu vasaru uz Norvēģiju strādāt uz Oslo. Es neslēgstu. Ap cikiem, es tā kā es piecelšos, ka man es sagatavošu, ka man izdara savas darīšanas, es domās kaut kā 3-4. Es netēršu uz gatavu streamu. Bet pēc 12 minūtēm beidzas streams, un es saku atiet apakaļ. Nu, etēk mums tikai stundu pagājis. So, jā. Tā kā jūs tā jau paši pieeksīt mājās, es kādu ļautu jums uzdot. Es vēl nezinu, ko es labi dzeršu, tas jums atkarus, ko es iesu veikam, pirmo, ko ņems. Es nekad neizvēlos alkoholu pēc, kas tur rakst, es vienkārši redzu, es paņemu visu. Man draugi ātrāk nespēc CSG, un es nebiegu stream. Labi, tā neko, Krista, tu ir labākais starp sliktajiem. Paldies! Šovēs YouTube live nebūs visa, tāpēc ir uteic, ka ir IG lives, un so jā. Mīļāks alko dzēriņš ir Jack Daniels un Medutiņ, un tad ir Bonaparte, un tad ir Absolūts. Hektors negrib rezervairs. Sveiks Bitons. Šajā ar YouTube nekas nebūs, jo šajā arī pats var atpūsties, pats filmu, jums noskatīties cieto riekstu visu daļu. Jā, bez divas noskatīties, var divas palikt trešo un ceļotā daļu. Un tad es gulētu šiem. Es uz armi neies, man nav tik daudz laika. Bonaparte, labi. Jā, Dangā tur te. Dangā! Dangā! Lāmēc jūrai. So, jā. Oh my god. Es jau tu neaibildes, ko... Rāksiet te pat čatā. Nākamies. Ūdens. Man nekas ir. O. Jā, viss čil. Un es domāju, tad rītā. Nē, sītā var uztaisīt. Ja es sīt piecelšos, tas jau kādiem 3-4 taisa tiešana virtuves. Būs viss proporcionāli parādes, kā jau nomzāk burkā, kā kartupēt, kā burkā, nes arī, kā jāapcēt burkā.
kas ir liekas zupā, kas nav jāliek zupā, kā jāpagādā zupā, kā jāpēc, tas viss būs pieejams tiešādē. Nu, ka vai neko daudz, to, ka drīz mēs veicam tiešā pēc 8 minūtes un 30 sekundēm. Un jā. Pelmis uztaisa, jā, jā. Danga, uzvers man privāti IG savu WhatsApp numuru, lai tev var pačatot. Man tev bišs tāds tā ģēles vairāk, kur pasrunāt tādā. Jā, bet IG tieši ir tikai stundu, pēc stundu jāpārtaisa pa jaunu. Nē. Jā, bet Instagram tieši tais tikai stundu, pēc stundu viņš pārtraucas. Tāpēc es automāts iet tālāk pa jaunu, bet tiešā tiks saglabāt, laikam šīm tem, kā viņi saucos, īgātanī, kur filmi tas te, I don't know, kā viņi parīzes tā. Tiešā tiks saglabāt. Nu, es jau taisies jaunu, jāpagāju beigšu šis. Tā kā, es ātri tā nopīpēs, no bišķi parunas. Tā es atsākšu tiešā atēbalu svacapā, un tas apakaļ IG tiešādē. Tā kā jūs nepazūdiet, jebkurā gadījumā. Kā roču cilvēku mīļa, gatavies sēkties apakaļ tiešādē, un mēs runājam tālāk par tēmām. Tā kā, gaidi man atpakaļ, es šās taisu.